Re, viss ēters ir te! Neraugoties uz pēdējo nedēļu laikā piedzīvotajām grūtībām, tagadējais ministra prezidents Krišānis Kariņš arvien ir gatavs uzņemties valdības veidošanu. Komentējot vienu no partneriem apvienotā saraksta darba stilu valdības veidošanā, Kariņš norāda, privātās sarunās tiek pausts viens viedoklis, bet publiskajā vidē kas cits? Mēs esam ilgstoši runājuši, vienojušies arī trīspusēji. Mums ir sadarbības memorands, kas nosaka nākamās valdības galvenos darāmos darbus. Neviens nav apšaubījis šo memorandu. Mēs gājām uz priekšu, mēs diskutējām par atbildības sadali. Tur ilgi nevarēja panākt vienošanās par šo, jo visu laiku runāja par ko citu. Beidzot, pa sestdien, pa svētdien, vakardien šīs lietas tika izrunātas. Es pats biju klāt sapulcē, divi no apvienotā saraksta, divi no Nacionālās apvienības, divi mēs bijām no jaunās vienotības. Mēs visi bijām tajā pašā telpā un skaidri dzirdējām, ir panākt vienošanās par atbildības sadali. Tas, ka pēc tam vēl kāds no viņu biedriem televīzijā ir atkal runājis ko citu, es vienkārši šādas lietas vairs nevar īpaši ņemt pierē.